pēdējā laikā arvien biežāk un arvien vairāk runā par energoefektivitāti. Kāds ir tavs domas šajā jautājumā vispār? Nu, jā, cilvēki arī bieži saka, agrāk tur lika plānāk, tur pietika 5 cm, tagad vairāk, ja. Bet tas, ko gribu teikt, tad mūsu, teikt, apkurses izmaksas katru gadu pieaug. Tad zināmā mērā tas ir tā kā ieguldījums arī nākotnē. Ja tu tagad kārtīgi nosiltini, tad ja pienāks gadi, kad būs dārgāks apkurses izmaksas, tad tu maksās mazāk. Vai ir kāds veids, kā es varu izrēķināt un uzzināt, kāda man būs šīs siltuma efektivitātes sienai? Ir materiāliem, pieņemsim tāds siltumvadītspējas koeficients, lambda, ja, tad jo mazāks, jo efektīvāks, ja zinām, varbūt tirgu materiāli, tur vati putuplasts, tiem tur ir robežās no 0,030 līdz 0,040. Mūsu materiāliem ir 0,020. Tas, ko ražo Kingspan, ir trīs materiāli. Pirmais ir vakuma panels, super, super efektīvs. Pieckārt efektīvāks nekā, nu, tie, kas ir pieejams, bet tas ir atsevišķs produkts. Divi galvenie produkti, ko mēs ražojam, tad viens produkts ir poliuretāns, ja precīzāk poliizocinerācija. Un otrs ir fenoliskās putas vai fenols sveķi, kā latviski viņas arī sauc. Šis materiāls var caur sevi izlaist mitrumu. Viņam ir zema ūdens tvaika pretestība. Šis materiāls tiek izmantots galvenokārt sienām un karkasiem. Ja lielos vilcienos, tad sienām un jumtiem, bet sadalījums jau ir vēl plašāks. Sienām tas produkts, nosaukums ir Kulterm, un Kulterm K3 ir produkts, kas paredzēts tieši betona konstrukcijām. Nākamais produkts izstās ļoti līdzīgi, bet viņam ir specifisks pārklājums, Kulterm K5. Tas ir Latvijā ļoti plaši pazīstamiem apmetuma fasādēm. Un šis ir lielāku cipars, šis ir Kulterm K12. Jā, Kulterm K12, tas ir paredzēts karkasiem, melnais zirdziņš ar šādu speciālu melnu pārklājumu. Tas ir Kulterm K15, kas ir paredzēts ventilējumām fasādēm. Un šeit ir arī K17. Šis produkts ir interesants ar to, ka tam jau ir pielīmēts uzreiz ģipškartāns. Ja tas ir domāts situācijās, kad tu siltini no iekšpuses. Mums vēl ir cipari, tur pasties, mums ir 26. Tas atkal ir tas otrs produkts, jā, kā teicu, tas poliuretāns jeb pir. Kingspan Terma. Ja. Kingspan Terma ir paredzēts plakanajiem jumtiem un terasēm siltināšanai. Nu, tad attiecīgi Kingspan Terma TR26. Tas ir produkts ar folijām abās pusēs, ar visām īpašībām, kas ir vajadzīgs plakanajiem jumtam. Nu, un attiecīgi virsū tu piemēram šeit var uzstādīt PVC membrānu kā hidroizolāciju. Mums ir produkts Kingspan Terma TR24, jau ar bitumenu. Tad, ja tu vēlies kausēt virsū bitumenu, pa taisno. Jā, gatavs. Jā, nu tā kā tev tik jākausē šeit virsū, jā. Kas vēl ir Kingspanam viens no produktiem, tāds Kingspan Sauna Satu, arī ar folijām, ko izmanto pirtīs. Šis ir nemaldos iet arī kritumā, jā. Gan taisnas loksnes, jā, gan speciāli kritumām, mēs to visu kritumu sazīmējam, sataisam, tad tikai jāsliek pēc plāniņa. Vai tu zināji vēl vienu lietu, Kingspanam ir vēl viens produkts priekš lauksaimniecības, Kingspan Seltan, un ar to siltina fermu jumtus. Šis notur to temperatūras amplitūdu, kad uznāk lielās karstums, ja, un fermā iekšā ir vēsāks. Šī no pirmā reize, kad mēs satiekamies ar Kingspan un mums skatītāji raksta, kā ir ar veselības lietām un Kingspan? Vai nav tā, kā ārā izgarot kaut kas ļoti kaitīgs? No šī materiāla nekas kaitīgs neizdalās. Mums ir dažādi certifikāti apliecinājumi, ja, ka materiāls ir pilnīgi nekaitīgs. Visu laiku lietojam šo vārdu Kingspan, bet nu, kā viņš īsti tulkojās? Kad būtu kopā? Nu, es zinu, ka citās valstīs viņi sauc par karaļizolāciju, ja, bet nu, tiešā tulkojumā tas ir karaļa vēziens. No kurienes vispār nāk Kingspan? Kur tas ir radies? Kingspan ir liels startautisks uzņēmums, kas ir radies Īrijā pirms 50 gadiem. Ja. Šobrīd ir vispasaules uzņēmums, pa visu pasauli vairāk kā 100 rūpnīcas. Ja es gribu siltināt jaunu vai vecu māju un redzēt visas Kingspan iespējas, ko man darīt? Nu, es domāju, ka viss vienkāršākais droši vien būtu uzzvanīt mums, ja, kingspanizolācija.lv.